Es esmu tramvaja tilts. Nerunīgs, nemīlu pļāpāt lieku. Es esmu un ar to pietiek. Es zinu savu darbu, zinu savu vietu. Mans uzdevums skaidrs. Es zinu, kas ir mans. Turēt vienā rokā Jaunliepāju un otrā Liepājas centru. Savienot krastus. Tas mans darbs. Tas ir mans. Turēt muguru taisni un prātu vēsu. Liepājas tramvaja sliedes ir mans mugurkauls, mana pašapziņa. Apzinīgi padodu roku katrai tramvaja vadītājai un apzinīgi palaižu otrā pusē vaļā un sagaidu atpakaļceļā. Man nav vājību. Varbūt mašīnas. Jā, ja jau prasāt, tās gan. Atminos laikus, kad tas bija kaut kas neredzēts. Dzels rumaks, gumijas pakaviem. Un spēj tik skaitīt un izskaitīt, cik tās dažādas, prastas un glaunas, senas un jaunas. Esmu grāmatvedis, lietvedis. Katrai dienai man sava grāmatvedība. Skaitu auto, skaitu ļaudis, skaitu tramvaja vagonus, skaitu zem sevis braucošās laivas, skaitu dienas un gadus. Kārtībai jābūt. Cik vienā virzienā, cik otrā, viss ir piefiksēts. Neviens cits to manā vietā nedarīs. Dusmojos, kad nav kārtības, kad dzenas auto bez prāta, kad triecas, vai nevar tā rāmi, arī tie gājēji, vai jāskrien galvu nodūrušam, steidzīgam un neko neredzošam, tak apstājies, palūko ezeru, palūko, kas par spēku tajos pasaules ceļotāju kuģīšos, kas piestājuši uz jūras pusi. Nav jau tik traki, apstājas arī, bet gribētos tos vairāk apturēt, pieturēt, pašus pie sevis. Zinu pasaules valodas. Katra jahta man iemāca pa pasaules vārdam. Man tak cienīgi ir jāsagaida, jāpastāsta ceļiniekiem viņu mēlē, kur atbraukuši. Jāpastāsta, ka šī par īpašu vietu. Nav laika vairs pļāpāt, nāk tramvajs jāpadod roku un jāieraksta savā biezajā laika grāmatā, cikos pārbrauca un uz kuru pusi. Es neesmu radīts, lai pļāpātu, esmu, lai turētu kopā, lai vestu. Esmu tramvaja tilts, es esmu Liepāja.